Viens saimnieks ar jums vēlas runāt, Baronvils kungs. Kas tas ir? Klaucens. Un ko viņš grib? Es nezinu, Baronvils kungs, viņš nestāsta. Labi. Ved viņu šurp ēdamistabā. Jā, Baronvils kungs. Labdien, cienīts, Baronvils kungs. Labdien. Jūs esiet Klaucens saimnieks Andriksons? Jā, cienīts, Baronvils kungs. Man prieks jūs redzēt, Andrikson. Esmu par jums jau dzirdējis. Jūs esiet krietnis uz citīgs saimnieks. Jāstrādā ir, cienīts, Baronvils kungs. Citādi šos laikos neiet. Iet grūti. Ir grūti laiki tikpat maziem kā lieliem zemkopjiem. Jā. Vai jūs jau ilgi Klaucens valdiet? Mans tēvs nomira 2 gadi atpakaļ, cienīts Baronvils kungs. Nu, tad jau jums diezgan laiki bijis. Tad esat varējuši no viņa gruntīgi iemācīties virtšaftēt. Nu, un kā tad jums iet? Cienīts Baronvils kungs man atlaidīs atbildi uz šo jautājumu. Par ko? Tamdēļ, ka es Baronvils kungu priekšā negribētu būt, rādīties par nepateicību. Baronvils kungs mums šopavasar atlaidis 2 rubļi no Dāldera. Tad jau jūsu priekšā nedrīkst sūroties par sliktām cerībām uz rudens pļauju. Bet tad jūsu lauki stāv slikti, Andriksson? Lietus nelīst. Cienīts Baronvils kungs. Un man turklāt gandrīz māla zeme vien ir. Jā, Andriksson. Bet lauki vēl var atžirgt. Tagad mums tik ilgi savs un karsts laiks ir bijis, kā pērko Andrikstam sagaidīt, kur katru dienu. Šodien, zināms, tas vēl neuznāks. Derēt jau, gan tas lietus derēs, bet visu atlabot tas
vairs nespēs cīnīties baronu. Jā, tas ir slikti, Andriksson, tas ir slikti. Bet jūs sakiet, jūs neesat nācis vai tādēļ pie manis sūdzētos. Nu, kas tad jums cits ir, ko teikt, Andriksson? Cienīs baronu Lielas kungs. Runājiet tik droši. Esmu tā saviem saimniekiem rādījis, ka man labi nodoma ar visiem. Bet jūs kā tā saimnieka dēlu, kuru mans tēvs vienmēr ir uzskatījis pie saviem labākajiem ļaudīm, jūs esat katrā laikā it sevišķi aizstāvējis. Runājiet tik droši, bez bailēm. Cienīs baronu Lielas kungs. Es neesmu atnācis, lai jūs priekšā sūdzētos un esmu atkal tādēļ atnācis. Man jāžēlojas par jūsu meškungu. Par meškungu? Ko tad tas? Viņš draudē... Viņš jums liedzas, ko dot, kas jums vajadzīgs? Viņš draudē, ka mani apsūdzēšot pie tiesas, cienīts baronu Lielas kungu. Nu, kāpēc tad? Tamdēļ, ka es nelikumīgā vīzā esot cirtis ozolus. Ko jūs esat ozolus cirtis? Nu, kā tad viņš pie tādas apgalvošanas nācis? Vai tad jūs esat cirtis? Cienīts baronu Lielas kungs, jā, bet ne nelikumīgā vīzē. Un kur tad jūs tos ozolus esat cirtis, Andriksson? Kur citur kā sava paša tiesa? Sava paša tiesā. Jūs tak pazīstat savu kontraktu, Andriksson. Jūsu kontraktā nestāv neviens punkts, kas jums atļautu vienu vienīgu apsi. Bez mūjīšas atļaušanas nocirst. Kur tad vēl ozolus? Cienīs baronu Lielas kungs, tā gan tā lieta izliekas. Bet ja jūs man atļaujiet viņu izskaidrot tādu, tad viņa baronu Lielas kungam rādīsies pavisam citādu. Runājiet. Cienīs baronu Lielas kungs, atļaus, ka es iesāku ar veciem laikiem. Runājiet. Man te jāpiemin klausības laiki. Kad tos norūķēja un rentes maksāšana uznāca, tad klaucēniem bija vairāk mežu un krūmu nekā tīru. Tā tas bija gandrīz visur, bet tā tas nevarēja palikt. Bija jāmaksā rente, bet tie tik maziem laukiem, kur to ņemt? Tamdēļ mirušais baronu Lielas kungs saimniekiem izbrīvēja mežus nocirst un drūmas palielināt. Ik pavasarus cirta un dedzināja līdumus un sēja miežus. Tā tas notika daudzus gadus. Tādu līdumu līšana aizliedz. Jā, līdumu līšanu koku nocišanu par vienam. Tā ir cienīts baronu Lielas kungs. Bet līdumu laikos man stāvis savos līdumos visus ozolus atstājis nenocirstus. Neatminos, kaut gan toreiz vēl bija tāds mazs puika, ka viņš vienu vienīgu ozolu būtu nocirtis. Kaut gan tas bija atļauts. Daži bija diezgan tievi. Tie, lai dēlam aug, viņš sacīja, nu atgadījās arī resni. Tie pušķo tīrumu viņš smējās. Lai stāv vien, kad vajadzēs, gan paņems. Tā tie koki ir palikuši dzīvi un daži no maniem tīrumiem tagad izskatās kā ozolu dārs. Un no šitiem ozoliem jūs esiet cirti? No šitiem, cienīts baronu Lielas kungs. Viņi visi jau sen būtu sadedzināti malkā vai citādi kā izbrūķēti, ja mans tēvs tos nebūtu aiztaupījis. Un tamdēļ es lūdzu nedusmoties, ka atļaujos sacīt, ka tādā vīzē sava paša ozolus uz jūsu zemes esmu cirtis. Es no sava tēva tos esmu mantojis. Ko šis cilvēks darīja? Vai viņam bija tik aprobežots zemnieka prāts, ka tas sava tēva sen zudušās un noilgušās tiesības vēl turēja par dzīvām un priekš sevis derīgām? Ja vai tas bija tikai zemnieka viltus, kas viņam tā lika runāt? Un kāpēc viņš taisni tagad tos ozolus bija nocirtis? Un kāpēc jūs tos ozolus necirtāt, tad, kad mans tēvs vēl bija dzīves? Viņš to lietu zināja. Kāpēc jūs cirtāt taisni tagad? Man to koku taisni tagad vajadzējās, cienīt baronu Lielas kungs. Priekš kam? Esmu sev vāģis priekš Rīgas braukšanas un divi darba vāģis pastelējis.
Bet ko tad tādiem vāģiem taisino uzvalu? Sānu galdus un tak taisino no dēļiem, no egles? Galdus un divenu no dēļiem, no egles, bet rumbas, spieķus, ratulokus no ozola, oša un gobas. Tad jūs tikai priekš tiem trim vāģiem to vajadzīgo materiālu esat nocirtis? Cienīt, Baronīlas kungs, man jāsaka, tur ir vairāk koku nocirsts. Vairāk? Klausieties, Andriksson. Mēs tā kā esam prātīgi cilvēki. Kāpēc tad tāds līkums? Viņš sakiet vien skaidri, jūs tos ozolus esat zācis. Baronīlas kungs. Baronīlas kungs, tas ir vārds, ko es nevaru pieņemt. Tur es jums nekā nevaru līdzēt, mīļa Andriksson. Visas lietas ir jāsauc īstā vārdam. Uz cik rubļiem tad meškungs tos nocirstos ozolus ir novērtējis? Uz 300, ja tā lieta iecel tiesu. 300. Nu, es cerēju, mēs tiksim bez tiesas galā. To es arī ticu, cienīts baroni Liels kungs. Kā šai gadījumā vislabāk bija jāizturas? Pēc takses sodīt? Saimnieks galu galā tomēr varbūt bija bijis pārliecināts, ka viņam uz tiem ozoliem tiesības. Šīnī gadījumā samaksas pat pēc vienkāršas takses nebija par daudz. Nē, pārāk mīksts nedrīkstu izrādīties. Bet pak, cik pēc vienkāršas takses Andriksonam būtu jāmaksā? Nu, ko jūs domājat, Andriksson? Kā lai es jūs sodu? Cienīts baroni Liels kungs, būs tik žēlīgs un uzskatīs to lietu tā, kā es viņu jums priekšā liku. Es pazemīgi baroni Liels kungu lūdzu. To es nevaru. To es nevaru, Andriksson, apdomājiet jau pats. Ja jūs tikai priekš tiem trim vāģiem būtu cirtis, bet jūs tā kā esat vairāk cirtis, priekš kā un kāpēc jūs citāt vairāk? Es negribu baronu Liels kungam nekā slēgt. Gribēju tos citus kokus pārdot. Paslēpšus es to tamdēļ darīju, ka cienīts baronu Liels kungs man tak ne mūžam arī viena vienīga kociņa nebūtu atļauts cirst. Kā tad jūs to tik skaidri varat zināt, Andriksson? Lai cienīts baronu Liels kungs atļauj man pretī vaicāt, vai jūs būtu man tos ozolus devuši? Jūs nerunājat pieklājīgi, Andriksson. Kas būtu vai nebūtu noticis, par to mums tagad nav jāstrīdējis. Mums jārunā par to, kas noticis ir. Cienīts baroni Liels kungs, kas priekš manis no mana tēva aiztaupīts, man no mana tēva atstāts, tas ir mans. Tāpat kā tas ir jūsu, ko jums mirušais baroni Liels kungs sakrājis un atstājis. Muiškungs, pēc strāpes takses tos kokus ir novērtējis uz 300. Jūs man samaksāsiet 100 rubļus, Andriksson. Cienīts baroni Liels kungs, man ir tiešām tur par zagli. Jūs tagad dzirdiet cenu. Es jūs nesotu kā zagli. Es ar jums runāju kā ar pircēju, jūs no manis tos kokus pircēt. Cienīts baroni Liels kungs, kā es vēl kaut ko varu pirkt, kas manās rokās atrodas? Vai nu es drīkstēju tos ozolus cirst, un tad man nekas nav jāmaksā? Vai arī es viņus nedrīkstēju cirst, un tad es esmu zaglis? Jūs esiet pret likumu darījis. Un ja es jūs nelieku pēc likumas sodīt? Tad nepateicieties visavām tiesībām, bet gan manai žēlastībai. Cienīts baroni Liels kungs, nenodod mani likumiem, bet pazemo mani tomēr.
Ko lai daru? Varu tikai apgalvot, ka mans tēvs bija godīgs cilvēks, kurš savu īpašumu ne ar kapeiku no cita mantas nav pavairojis, un es esmu nolēmis staigāt viņa pēdās. Jācienīts baro liels kungs, es varu apzvērēt, ka viss bija tā, kā es jums esmu stāstījis. Es zināju, ka zogu. Jā, to es zināju, bet es ticēju un ticēšu, ka sava paša esmu sadzis. Jo ne priekš jums, priekš neviena cita, kā vienīgi priekš manis vecais klaucērs tos ozoles atstājis, kuri citādi jau sen būtu sadeguši pelnu pelnos. Cilvēka balsī ir skaņas, kuras ja tās ietrīces, piespiešu ticēt. Atstāt Andriksonu pilnīgi nesodītu. Kādas sekas šādai laipnībai būtu? Vai tas nebūtu pamudinājums pārējiem saimniekiem? Postīt savus mežus un tad atsaukties uz Andriksonu. Tādu pašu žēlstību priekš sevis prasot. Jeb vai lai Andriksonam piedod un piekodinu klusu ciest. Tāda slepenība nesakrīt ar manu stāvokļu cienību. Andriksson, jūs man tagad atnesīsiet 50 rubļus, tos otrus 50 pēc 6 gadiem. Cienīts baronliels kungs, tad jūsu priekšā esmu un palieku zaglis. Labi, tad nododiet mani arī likumam. Tie pāri 100 rubļu man nespiedīs kārt ubaga satarbu savā kaklā. Lai viņi aiziet, kur tik daudz citu simtu sagulušu. Es atsakos no jūsu žēlastības, cienīts baro liels kungs. Kā jūs gribiet, Andriksson, kā jūs gribiet? Kur tik daudz citu simtu sagulušu. Es atsakos no jūsu žēlistības, baronliels kungs. Nu, pagapujas es tev. Tā nu bija barona daudzinātā laipnība. 300 rubļu, zaglis. Neticēju, zvērēju, neticēju. Nē, tas nevarēja būt. Baronam vajadzēja ticēt, tā lieta tā bija tik skaidra. Bet viņam gribējās tās naudas. Tas bija tas āķis. Bija jau tik viegli pasacīt Andriksson, tu esi pret likumu grēkojis, kad uz sava paša likumu krūtīs. Negribēja klausīties. Ko nu māja lai saka? Vai nepārsteidzos, vai nebūtu bijis labāk samaksāt tos 100 rubļus? Tagad vēl visu nevarēja griezt uz labu. Ne, nu bija par vēlu. Barons sakaitināja, bija viņam ar lepnumu stājies pretim, un to nevarēja izdzēsties viņa atmiņas. Bet ja arī barons būtu bijis gatavs piedot, nevar tak iet lūgties. Tad es atzītos par vainīgu, es neesmu vainīgs. Itē nemaz ne. Ne. Jevai arī tikai tik daudz, cik vīrs ir vainīgs, kas savā vaļā sprukušo kumeļu izved iz kaimiņa staļa, kaimiņam to nepaziņot. Jā, tā tas bija. Luži tā. Kāpēc es šo salīdzināju nepateicu tur? Nu, to jau varēs iepīt tiesai, domās atbildēs. Bet tur barons nedzirdēs un tiesa tomēr nospriedīs sodu. 300 rubļu liela nauda. Un ne iz savas ķešas vienlīdzīgā kārtā atvelpam uz sievai bērniem. Kaut es viņam varētu atriepties.
Lai deg. Ja viņam vienam neizdodas nodziest, lai mežs deg. Lai uguns tā izposta barona mantojumu, kā viņš manu mantojumu iznīcināja. Vai tad tiešām ne mazākā dzirkstelīte nebija palikusi dzīva? Nē, uguns beigta. Bet varbūt taču vēl kaut kur bija dzirkstis, iz kurām varēja izsperināties liesmiņa. Mežam vajag degt. Atriepties pašam pie tam nemaz neiekļūstot. Nekādās briesmās. Tas vīrs jau arī pats domās, ka mežs caur viņu aizdedzies un nelieksies. Ja viss sils izdeg. To jau viss bija gribējis. Vai es tiešām to gribēju? Viss sils, viss. Šausmīgi. Šausmīgi. Nē. To es neesmu gribējis. Tik baronu pabiedēt viss sils. Nē. Tas arī nevar notikt. Tur aiz kokiem ezers. Tur vajadzētu apdzist. Bet ja liesma apsitās ap ezera galiem, tāds neticams ātrums. Ko mešs man bija darījis? Un barons, vai tad viņš tiešām bija tik, kad tā jāsoda? Kādēļ mana roka nesakalta? Kādēļ mana roka? Varbūt vēl varēja glābt. Saukt palīgā. Ja es to darītu, tad domas, ka es tas noziedznieks vēl mazāk pret mani varētu sacelties. Saukt palīgā. Viss tuvāk manas mājas. Dievstēvs, nelai tu liesmu aiz ezera galiem. Dievstēvs, nelai tu liesmu.
Zvežda! Un puiši! Ātri! Un mētrus! Un visi! Kādi visi? Priekš kam tev visi? Kur tu tā esi skrējis? Nosi pasēdi, nomēdējis. Nu, ģīmes galīgi zils. Būtu labāk pastījies, kur ir bērni. Kur ir bērni? Kur tad viņi palikuši? Nav mājā? Nē, viņi aizgāja jogās. Tu zini, man tāda nemierīga sirds. Karlēns dažreiz paņem špickas līdzi. Varbūt viņi silā kaut ko ir izdarījuši. Vai tad viņi uz silā aizgājuši? Nu, kur tad citur? Viņi taču aizgāja jogās. Vadienim, vadienim. Hē, puiši! Meitas! Dieva dēļ nepiedzīt! Sauc, jau, sauc! Nomierinies! Cilvēki palīgā! Kas ar tevi notiek? Palīgā! Es taču visu sasaukšu. Vai tad viena egla mazāk no, nu tad? Tu taču pats zini, tas ir grēks, protams, teikt, tad... Nu, bet cilvēkiem būs labāk, viņiem būs kāda lētāka malks pagal. Cilvēki palīgā! Jā, neatpūties. Nomierinies. Ejam. Ak, Dievs tēvs, Dievs tēvs. Nelaid to liesmu. Mūžiņu, paziņo, ka daig. Mēs meklēsim bērnus. Bērnus? Bērni, taču sen jau būs mājās. Liecies mierā, ja viņi būtu mājās bieži, mēs viņus būtu sastapuši. Ja viņi būs silā dziļāk ieskrējuši, tad viņi bija drošība. Meklēsim vienu. Uguns viņam nevarēja aizsteikties priekšā. Bet ja viņi no liesmām līdzī tapuši aplēnt, iedzīt ūdeni. Meklēsim. Tik lieli puikas. Būtu jau brīnums, ja viņi nebūtu paglābušies. Līziņš skrien uz māju un paskaties, vai viņi tur ir. Un tad nāca ar ziņu atpakaļ. Skrien. Kas tagad būtu darāms? Es nezinu. Meklējiet, dzēsiet. Nu meklējiet tak vēl. Nu meklējiet. Aki saimnieki, man liekas, bērni būs jau mājās. Nu, die, tu mūs pa velti sabiedēji. Tā domā, lai Dievu viņš dod, lai Dievu uzdod, lai Dievu uzdod.
Andrison. Pateicos par ziņojumu. Tas bija teicien no jums, tas bija teicien. Paldies, Andrison. Darīju viss, kas man bija. Bet tagad atpūtieties, Andrison. Jums esat diezgan nopūlējies. Nu. Mēs viņā pusi arī to prakti grāvis. Tad lai iet tur ārpalīgā. Tā mēs neko nepanāksim. Sarkanai hiena pārāk ātras kājas. Nekas, drīz būs arī citi glābēji klāt. Nu jau, ziņneši būs apziņojuši vairākas mājas. Pagaidu. Nav mājās. Nav mājās. Mani bērni. Viļu Andriksoni, jūsu bērni izputējuši? Jāsvien izbarolies un šorīt atnāca šurp un vēl nav mājas. Izdegušai izcirtumā vienmēr daudz ogu. Nu, jūs tā tūlīt nedomāsiet to ļaunāko, nu bērni būs tepat mežā. Bet tad tā kāds viņas būtu redzējis? Varbūt, ka viņi ir kaut kur dziļā? Cik jūs bērni veci? Vecākam dēlam palika 10 gadi. Nu, 10 gadi, nu tas tak proti ugunī ceļu pagriezt. Es to gan gribētu cerēt, Cienīs Barona Lielskungs. Vai jūs neatļaut Cienīs Barona Lielskungs man iet viņas meklēt? Es nevaru strādāt, ja es nezinu, kur viņa atrodas. Zināms, ejiet un ja vajadzīgs, ņemiet vēl kādu cilvēku sev līdzi. Paldies, Cienīs Barona Lielskungs. Es labāk viens pats.
Ei, tu! Vai tu jau uz māju? Tu jau uz māju ej? Nē. Barons tev meklē. Barons? Ko tad barons? No manis grib? Es nezinu. Viņam ir tur pāris bērnu. Ej tur uz to lielo gunskuru. Pazudz. Mēs jau seni jūs gaidām. Nu, vai es neteicu, ka tie zēņķi nav tik dumi, lai ļautu sevi dzīves sadedzināt. Viņi bija iegājuši dziļāk mežā un apmaldījušies, un es viņus laimīgi atradu. Vedēt no viņas labā ātrus mājām, lai jūs saimniec nomierinās. Baron Lielskungs. Andriks, un ja jūs gribat man pateikties, tad labāk nesakiet nekā. Baron Lielskungs, jūs neziniet. Jūs atdodiet man manus bērnus, bet... Es... Sitiet mani, baro Lielskungs, sitiet! Andriksson, nu nevajag. Nē, baro Lielskungs, ne tā! Sit mani, es esmu suns. Ko? Jā, baro Lielskungs. Es... Andriksson! Andriksson.